Sveiki, es esmu Gins Valdmanis, esmu ielu vingrošanas sporta biedrības treneris. Sveiki, Oskars Šmitenbergs, arī trenēju, asistēju. Tā, un šobrīd mums ir atnākuši diezgan daudz lūgumi, teiksim, sūta draugos, arī e-pastos, lai pastāst varbūt vairāk par kaut kādu treniņu procesu, un tāpēc mēs izdomājam uzfilmēt mācību video. Jā, teiksim, šeit būs paši pamati, ar ko varbūt būtu vēlams sākt, kas nav domāts jau attīstītiem profesionāļiem, bet visiem iesācējiem un darboties gribētājiem būs pirmie soļi. Jā. Nu, noteikti, ar ko mēs varētu sākt un ar ko noteikti vajadzētu sākt, ir iesildīšanās. Un tas ir principā pats svarīgākais visā tādā pasākumā, lai vispār uzsāktu kaut kādu treniņu procesu, ir noteikti jāiesilda viss ķermenis, visas locītavas, visi muskuļi, un tikai tad, kad tas ir izdarīts, tad mēs varam ķerties klāt jau kaut kādiem spēka vingrinājumiem vai arī atletiskiem vingrinājumiem. Nu, tas, teiksim, atkarīgs jau no katra paša. Jo labāk sagatavot augsnīti, būs jau labāks rezultāts. Jā, tā ir noteikti. Ko es nezinu, principā par to iesildīšanos, par iesildīšanos, ko es pats varētu teikt, varbūt tas, kad nevajadzētu uzreiz sākt, teiksim, izmantot vingrinājumu kā iesildīšanās elementu, teiksim, to pašu pievilkšanos, jau uzreiz atnākt, uzreiz pievilkties. Pats sākums ir diezgan labs, ir skriešana, kā es teiksim, ja jūs trenējaties ne mājās, bet kaut kur ārā kaut kādā laukumā, tad noteikti ir konkrēts attālums no mājām līdz laukumam, kur var izmantot arī skrienot. Tas, teiksim, būs labs iesildīšanās veids, un tad jau tālāk atliks tikai iesildīt rokas locītavas, tur elkoņus un viss pārējās, un tad jau var principā arī sākt treniņu procesu. Bet galvenais, ko arī gribētu pateikt, kad nevajadzētu visu taisīt asi, ātri, kaut ko uzreiz staipīties, jo, teiksim, arī daudzi sajauc, kad staipīšanos ar iesildīšanās, ka, teiksim, tas nav viens un tas pats, vajadzētu iesildīties, kad vajadzētu taisīt visas kustības lēnām, mierīgi, iesildīt to locītavu konkrēto, tad jau varam, teiksim, kaut ko tālāk darboties. Ķermeņa temperatūra nedaudz pacelt augšā, locītavu saites muskuļi iestaipīti un varam ķerties pie viena no pamata vingrinājumiem. Tā ir pievilkšanās, kurš ir, varētu teikt, pamatu pamats, un to var izpildīt ļoti daudzos dažādos veidos, atkarībā pēc savām spējām, iespējām, varēšanām. Varbūt sāksim ar vienkāršāko veidu, kad ir rokas saliktas tuvā apakštvērienā. Šeit vairāk tiek nodarbināts rokas, biceps, nu un, protams, muguras muskuļi. Un cenšamies varbūt arī nedaudz noturēties augšā un laišanos lejā taisīt pēc iespējas lēnāk, tādā veidā stiprinot rokas. Nākamais moments būtu rokas arī saukt tuvu kopā un ņemam stieni virsvērienā. Tas būtu otrais vingrinājums, teiksim tā, pēc sarežģītības pakāpes. Atkal, ja mums sagādā grūtības, cenšamies vingrinājumu izpildīt pēc iespējas lēnāk. Augšā velkamies pēc iespējām, taču laižoties lejā cenšamies to procesu paildzināt. Tādā veidā atkal stiprinot muskuļus. Nākamais būtu plātais virsvēriens. Šeit jau vairāk tiek piesaistīta muguras muskulatūra, kā arī netik daudz biceps, bet varbūt roku saliecēji, atliecēji muskuļi. Un lielāko darbiņu padara tieši mugura. Šīs vingrinājums varētu būt sarežģītāks. Un atkal mēģinam noturēties maksimāli ilgi augšā un laišanās lejā pēc iespējas ilgāk. Nākamais vingrinājums ir principā arī muguras lielajiem muskuļiem. Tas ir platajā tvērienā un stieni laižam sev aiz galvas.
tāpatās mēģinām kustību darīt pēc iespējas lēnāku, lai izjustu muskuli. Un šeit piedalās muguras lielais muskulis, kā arī rokas, saliecēji muskuļi un arī pleci nedaudz piedalās šajā visā vingrinājumā. Tā, nu, nākamais vingrinājums ir principā tā pati pievilkšanās platajā tvērienā, bet pievilkšanās kustība ir sākumā uz vienas rokas puses, tad uz vidu, tad uz otras rokas pusi. Tas nozīmē, ka vienkārši mēs liekam akcentu uz katras rokas atsevišķi, un tādā veidā mēs varam palielināt, teiksim, to treniņu intensitāti un, teiksim, arī to spēku pieplūdumu. Kā arī visus pārējos vingrinājumus mēs taisam lēni, neko nesteidzoties, neko nepurinoties, vienkārši, lai izjustu konkrēti, teiksim, to muskuļu darbību. Tātad mēs izmēģinājām dažādas vingrinājumus, pievilkšanās vingrinājumus, bet varbūt tālāk, lai drusciņi akcentētu jau konkrēti muskuļu grupas, kas, teiksim, daudziem interesē, kā varētu trenēt, pieņemsim, bicepsus. Bicepsus mēs varam trenēt, ir tā pati pievilkšanās, principā standarta tvērienā, bet ir jāatcerās tas, ka biceps ir muskulis, kurš sastāv no divām galvām. Un, lai viņu kvalitatīvi trenētu, ir jātrenē abas galvas. Lai, teiksim, tas muskulis būtu jau apjomīgāks un izteiktāks, ir jātrenē abas galvas. Un, attiecīgi, mēs varam pāriet tālāk pie nākamā vingrinājuma, lai mēs varētu trenēt nākamo bicepsu galvu. Tā, nu šeit mēs redzam, kā tiek izpildīts šī pievilkšanās konkrētais veids, un, attiecīgi, šādi pievelkoties tiek noslogota bicepsa ārējā galva. Un šo noteikti nevajadzētu aizmirst, ja jums ir interese trenēt konkrēti biceps apjomu, tad mēs izmantojam standarta tvērienā un arī šajā āmura tvērienā pievilkšanos. Kā arī varbūt noteikti es atzīmēšu to, ka vajadzētu visas reizes, ko jūs taisiet, teiksim, ja tas skaits interesē, tad noteikti taisiet robežās no 8 līdz 12, ja jūs to varat. Tādās robežās būtu vēlams, lai jūs, teiksim, trenētu jau konkrēti muskuļu apjomu. Ok, vēl viens vingrinājums, kas būs bicepsam, muguras augšdaļai, plecu zonai. Būtībā kaut kas līdzīgs pievilkšanai un iepriekšējām vingrinājumam, kur mēs vairāk tā kā izolēti trenējām bicepsu. Jā, šeit mēs redzam, kārtīgs uzsvers iet uz bicepsu, plus pieslēdzās muguras augšējā daļa. Šis vingrinājums varētu nešķist viegls, tāpēc cenšamies pildīt viņu kādas reizes 8, 10 vai arī maksimālo skaitu, ko katrs var līdz tām 10 reizēm. Ok, vēl viens ļoti efektīvs vingrinājums gan mugurai, gan bicepsam ir ķermeņa pievilkšana, ķermeņa augšdaļas vilkšana uz augšu. Jā, šeit mēs varam izdalīt muguras muskuļu rajonus. Teiksim, sākam ar muguras plato muskuļu. Rokas mums ir tā, lai elkoņa liecās 90 grādos un iet gar sāniem. Tādā veidā mēs trenējam tieši muguras lejas daļu. Nākamais pārliekam jau rokas augstāk, ja? Tuvāk pleciem. Tādā veidā slēdzās klāt trapecīte un pamazām uz augšu. Katru šo vingrinājumu izpildam 8, 10 reizēm, 3 piegājieni un attiecīgi 3 vingrinājumu veidi. Tā noteikti gribētu atzīmēt, ka šo vingrinājumu izpildot cilvēkiem bieži vien ir, teiksim, neizpratni, kā viņu pareizi vajadzētu veikt. Un tipiskās kļūdas ir tas, ka ķermenis ir vai nu mugura nav sasprindzināta, vai presīte nav sasprindzināta, vai dibens ir izgāsts, vai, teiksim, lai pareizi to visu izpildītu, ir ķermenim jābūt pilnīgi sasprindzinātam, pilnīgi taisnam. Gan kājām, gan dibenam, gan mugurai, gan presē, visam ir jābūt kā vienam gabalam, un kustība notiek tikai rokā. Tikai un vienīgi rokā. Tādā veidā mēs, teiksim, panākam to maksimālo efektu.